Jau drīzumā izskatīšanai tiesā tiks nodota lieta, kurā apsūdzēti divi augsta ranga tiesneši. Bijušais Rīgas pilsētas Zemgales priekšpilsētas tiesas priekšsēdētājs Ziedonis Strasts un Rīgas apgabaltiesas tiesnesis Skaidrīta Buivide. Apgabaltiesas tiesnesi jau gadu lietas neizskata, taču ik mēnesi saņem atalgojumu. Atklājies, ka fiktīvi nodarbinot darbiniekus pie iespaidīgas naudas summas ticis arī Strasts. Turpina Madara Līcīte. Pirms gada 7. augustā korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbinieki tiesnesi Strasdu aizturēja aizdomās par dienas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu mankārīgā nolūkā saistībā ar iespējamu fiktīvu tiesas darbinieku nodarbināšanu un viņu kontos ieskaitīto finanšu līdzekļu izmantošanu. Šajā krimināla procesā par aizdomās turēto tika atzīta arī Rīgas apgabaltiesas tiesnesis Skaidrīta Buivide. Buivide vairāk kā gadu lietas neskat, taču ik mēnesi saņem ap 1800 latu lielu atalgojumu. Es tad atstādināju tiesnesi no kolēģijas priekšsēdētājas amata pienākuma pildīšanas un izmantoju. Izmantoju varbūt bez tāda īpaša tiesiska pamata, bet izmantoju savu amata varu un izņēmu tiesnesē lietas. Atņēmu viņai lietas un vairs nedēļu jautājumu. Šā brīža darba režīms, vai viņai jābūt katru dienu darbā? Viņai noteikti ir jābūt katru dienu darbā. Viņa tiek nodarbināta 8 un vairāk, strādā tāpat kā visi. Ko viņa dara? Viņa gatavo projektus. Taisa tādu svarīgu lietu kā apkopojumus, kurus pēc tam gan mēs Rīgas tiesa apgabalā lielu uzmanību veltam vienotai tiesu praksei. Tad mūsu ikmēneša sanāksmēs tiek prezentētas rajona tiesu priekšsēdētājiem. Buivide no šodienas atrodas ikgadējā atvaļinājumā, bet no 1. septembra viņai vairs nebūs iespēja saņemt pašreizējo atalgojumu, jo spēkā stāsies izmaiņas likumā, kas uzliks par pienākumu tieslietu ministram viņai ierādīt citu darbu, kas nav saistīts ar valsts amatpersonas pienākumu veikšanu. Saskaņā ar mūsu rīcību esošo informāciju, Buivide varētu tikt nodarbināta ministrijas civillietu departamentā par juriskonsuli. Apgabaltiesas priekšsēdētājs Trence pirms nepilna gada pret Buivide disciplināru lietas tomēr neierosināja. Disciplināru lietas ierosināšana šādā jautājumā, kas neatiecās, saprotiet man pareizi, nebija saistīts ar mūsu tiesas darbu vai ar rīcību mūsu tiesā. Tāpēc arī savulaik es teicu, ka tas nav Buivides iespējamais nodarījums, nav saistīts ar mūsu tiesas darbu. Tieši nepietiekamā bardzība pret kolēģi tiek minēts kā viens no iemesliem, kādēļ pati Strence šovasar netika apstiprināta apgabaltiesas priekšsēdētājas amatā. Par Buivides izdošanu tiesāšanai jau drīzumā būs jālēm parlamentam, bet Ziedonis Strasdu jau šāgad ziemā Saeima atbrīvoja no tiesneša amata. Izmeklētāji konstatējuši, ka summa, kuru varētu būt saņēmis Strasds, daudz gadu garumā fiktīvi nodarbinot 9 darbiniekus, ir vairāk kā 200 000 latu. Noskaidrots, ka Strasdam bijušas fiktīvi nodarbināto personu banku kartes, bet paši viltus darbinieki nekādā atalgojuma nav guvuši, izņemot nomaksātu sociālo nodokli un tādējādi arī uzkrājumu pensijai. Buivide ar Strasdu bijuši labi pazīstami un vēl īsi pirms noziegumu atklāšanas abi ar saviem tuvākajiem cilvēkiem paguvuši doties ekskursijā uz Balkānu valstīm. Lietā uz Buivide aizdomas krīt par atbalstīšanu. Gaidāmā prāva jau iegūs gadsimta prāvas nosaukumu, jo tiesnešus tiesas sola ir retums. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.